Esiet sveicināti! Gads aizskrējis vēja spārniem, rit gada pēdējās dienas. Mūsu šī gada pēdējā raidījumā ielūkosimies vietā, kur top unikālas rotas eglītei. Tā ir Smiltenes kokaudzētava. Un vēl šajā raidījumā izskanēs arī muzikāls sveiciens. To sarūpēja muzikāla smilteniešu ģimene – Kristīne un Dzintars Ziediņi. Jau krietnu laiku pirms gatavošanās kņadas svētkiem Smiltenes kokaudzētavā top īpašas un ļoti rūpīgi darinātas rotas eglītei. Katra rota unikāla un gatavota no sirds. Kā teica paši darinātāji, sēkliņu pie sēkliņas, čiekuriņš pie čiekuriņa. Mums bija iespēja palūkoties, kā tās top. Smiltenes kokaudzētavā brīnumainajiem ziemas saugriežiem gatavojas jau rudenī. Un jāteic, ka kokaudzētavas darbinieču rokās arī top kaut kas brīnumains. Tie ir rotājumi, kas gatavoti no dabas materiāliem – Ziemassvētku bumbas. Kolēģi no Kalsnavas arborētuma gatavo ļoti skaistus adventas vainagus. Sākot strādāt Smiltenes kokaudzētavā, tās vadītāji vēlējās radīt kaut ko pavisam jaunu. Saņēma lielu komandu un darbinieki visi bija zinoši darba, lauka darbos un rāvēšana, stādīšana un novākšana. Bet man radās ideja, ka rudenī augstajā laikā varētu darīt kaut kāds iekšu darbs. Un sākotnē tie bija advents vainagu pīšana, ko mēs realizējām tepat apkārtnē. Bet tā kā advents vainagu spina arī citu, un tas nebija nekas oriģināls. Man likās, ka vajadzētu radīt citu produkciju, kas ir arī Ziemassvētku un arī Ziemassvētku noskaņa. Bet valsts mežiem atbilstoši ar no dabas materiāliem un kaut kādu no meža. Pirmos rotājumus, kas tapa no dažādiem maziem čiekuriņiem, apstrādāja ar zeltītiem glitterīšiem, iegūstot svētku mirdzumu. Vēlāk tika meklēti citi materiāli un arī vairāk krāsas, un kā izrādās, dabā to ir daudz un turklāt ļoti košas. Lielākoties materiāli tepat vietējie ir. Kā jau es minēju, brūni mums ir pilns pagalms ar sarkaniem mozlēm, tur mēs sācam zīles un zīļu cepurus un maziņā zīļu cepurītes vasarā. Tūjas, protams, mēs vispirms nolasām savējos čiekurus, pirms dodamies. Bārbeles mums ļoti daudz apstādījumos, un tā modziņas mēs nolasām paši. Bet atsevišķu materiālu meklējumos mēs dodamies ekspedīcijās. Viena no tām Kalsnavas kokaudzētava, kur mums atvēl nolasīt savus pīlāģus un savas ābolodziņas un kadiķodziņas. Paldies viņiem par to. Mums to pakal kaut kas jauns. Tāpat arī mazliet sadarbojamies ar arborētumu, arī no turienes mums šādi tādi materiāli ir, bet patiesībā jau tas skaistais ir tepat mums līdzās. Idejas pamatā produkts skaists rotājums, kurš veidots no materiāliem, kas iegūti no Latvijā augošiem kokiem un krūmiem. Vadītāji atzīst, ka var arī eksperimentēt un izmantot arī citus materiālus. Brīnišķīgas sanāk bumbas arī no kafijas pupiņām un sviesta pupiņām. Tiešām ļoti skaisti visādi materiāli, un to mājās katrs var izmēģināt un no makaroniem un no visādiem citiem materiāliem. Bet mēs tā kā tieši pie Latvijas dabā sastopamajiem. Un šīs daudzas krāsainās bumbas, ko mēs tāpat neiedomājamies, saukt patās ceļmalās un patās mežmalās. Mēs viņus savācam no visām tādiem neciliem un šo materiālu sašķirojot tiešām rodās fantastiskas krāsas. Visas krāsas ir dabīgas. Ļoti skaistas un cakainas ir arī no segliņa bumbas, kas no šādiem maziem krikšiem tiek darinātas. Tās mazliet maina krāsu uz nākamo gadu, bet arī tās ir ļoti skaistas. Šis līdzīgais graudiņiem nav graudiņi, tās ir tūjas vasarā, tūju čiekuriņi novākti. Cilvēkiem bieži nepatīk, ka tūjas sačiekarojās un tad taisam ir brūnas. Tad vasarā, ja šādi novasa, tādi mazi graudiņi rodās. Protams, viena no klasiskajām ir ozozīļu cepurītes. Tās gan arī ir jāsašķiro pa dziļumiem, pa lielumiem, jānoslīpē dibentiņu, lai viņa līp klāt pie bumbas. Bet arī tās ir ļoti skaistas un tādas, manuprāt, Latvijai ļoti atbilstošas. Darbinieces Ilonas rokās pacietīgi līmējot sēkliņu pie sēkliņas kā zviņas, top rotājums no irbeņu sēkliņām. Tās ir manas favorītas, teica Ilona, jo viņai patīk un arī pietiek pacietības līmēt maigi rozās sēkliņas, kas atgādina mazas sirsniņas. Pat sākums ielīmē augšā zvīniņu, un tad iet apkārt visu laiku kā spirālīte. Cik ilgā laikā tāda bumbiņa top? Šī bumbiņa uz 2 stundiņām jārēķinās.
lielākā, nu mazākā sev ātrāk. Bet kur rodas tā pacietība? Nu, šis darbs prasa ļoti lielu pacietību. Es esmu pacietīga. Tā ir saskaitīts, cik šīs zvīnības vajadzīgas vienai bumbiņai? Jā. Vienu gadu mēs skaitījām, kad pie tūkstots bija. Apmēram bija, jā. Sastāv no 1800 kaut kāda tur bija, jā. Mums viena no mīļākajām bumbām daudziem un arī klienti iecienītākā bumbi no šīm smalkajām sēkliņām. Tās ir irbeņu sēkliņas. Un paši mēs viņus pamanījām vienkārši ceļmalā, milzīgi skaisti krūmi ar koši sarkanām ogām un jāpaspēja pirmajiem pirms putniem viņus nolasīt. Bet šo sēkliņu šķirošanas process ir diezgan sarežģīts. Sēkliņas spiežam ārā no odziņām, tad viņas tiek skalotas augstā ūdenī, lai nezaudētu krāsu, un caur sietiem mazgātas, pēc tam tiek žāvētas pa vienai, izliktas uz papīra, un vēlāk viņas nonāk pilonas, un viņas tiek līmētas bumbā. Tā kā arī tas sagatavēšanas process mums nav tik vienkārši. Lai radītu kaut ko interesantu, darbinieces pat iekrīt azartā, meklējot dabā jaunus materiālus. Šogad, piemēram, kā jaunatklājums ir kokžņaudzējs, kuram ir dzeltenas pogaļas. Kolēģi no rītiem nākot uz darbu vienmēr garām gāja, un tad pa bišķam salasīja, un izrādās, ka sanāk ļoti skaisti. Tikai arī jāzina īstais laiks, kad viņas novākt. Jo šogad mēs novācām bišķi pa vēlu, viņas vairs nav tik skaistas, viņas vēl ir brūnīgas un sačervelējās un grūtāk līmēt. Mēs jau kā kaut kur ejam vai braucam, kā kaut ko ierauga, tā piestāju un jāapstās, kas tas ir un varbūt var noderēt arī mežu staigājot vai to pašu dendroloģisko ļoti silā dzīvē, turpat ļoti bieži aizbraukāju apskatīties, kas, ko varētu vēl jaunu. Tagad Smiltenes kokaudzētavā top jau 4 dažādu izmēru Ziemassvētku bumbiņas. Mazākās ir iespēja iekārt nelielās eglītēs, kā arī izmantot kā skaistus suvenīrus. Es apbrīnoju meitenes, kas to dara, ja mana pacietība nav tik liela. Un, nu, tad ir vajadzīga milzīga rūpība, un milzīga precizitāte un milzīga pacietība. Es domāju, ka milzīga paškritika, jo tas, ko viņas pašas līmē, viņas saprot, ko jā un ko nē, un ka tur sanāca un nesanāca, un es nemaz nezinu, cik daudz ir to bumbu, ko viņas pēc tam pašas ir nolupinājuši nos, jo nebija smuka, man tik dažreiz pasaka, ka, nu, es tur to es izjaucu. bet, nu jā, tas darbs ir ļoti, ļoti precīzs, un ja kādam man saka, ka tas ir mākslas darbs, tad man gribas teikt, jā, tas izskatās kā mākslas darbs, bet patiesībā tas ir ļoti tehnisks un precīzs darbiņš, ko viņš dienā dara, un lai sanāktu viņa apaļa, viņai ir jābūt tādai, nu, precīzai, tur mākslai nav vietas, māksla ir uzciet, mēs beigās uzvienam pušķīt un ieliekam kastē. Tas ir vienīgais, ko var interpretēt, bet nu jā, darbs tiešām milzīgi precīzi, bet mēģināt vajag un var. Liepu sēklas, pūpoli, kaltēti ziedi un ogas, priežu un alkšņu čiekuriņi, dažādu čiekuru zviņas. Meža dāvā daudz materiālus, sniedzot iespēju mājās ienest dabu, tās mieru un skaistumu. Esiet sveicināti Smiltenes novada iedzīvotāji. Ir 2020. Gada nogale. Laiks, kad atskatāmies uz notikušajām lietām, padarītajiem un iesāktajiem darbiem. Šis gads Smiltenes novadam ir bijis izaicinājumiem un notikumiem bagāts. Līdzīgi kā citur pasaulē un visā Latvijā, arī mēs esam saskārušies ar vīrusa uzliesmojumiem. Pat pateicoties visu līdzdalībai un atbildībai, līdz šim esam labi tikuši galā. Tas nebūtu bijis iespējams bez jūsu iesaistes un situācijas izpratnes. Paldies jums par saliedētību, rūpēm par līdzcilvēkiem un to, ka neesat vienaldzīgi. Šis gads ir bijis nozīmīgs mūsu pilsētai. Smiltenes pilsēta nosvinēja savu 100 gadi. Lai gan nebija iespējams pilsētas svētki svinēt, kā bija iecerēts sākotnēji,
esam gandarīti, ka atradām veidu, kā tomēr atzīmēt šo īpašo notikumu. Man šķiet, ka mums izdevās šo svētku nosvinēt tā, lai kāds latvietis sajustu spēku, ar kuru Smiltenes pilsēta izceļas no citām Latvijas pilsētām. Mūsu novads ir darbīgs un ekonomiski aktīvs. Pateicoties mūsu uzņēmējdarbībai, mūsu cilvēkiem, kuri vēl strādā šeit Smiltenes novadā, mēs esam ierindoti starp Latvijas spējīgākajiem un ekonomiski aktīvākajiem novadiem. To arī apliecināja Latvijas Republikas prezidents Egils Levits, kurš mūs apmeklēja šogad savā reģionālajā vizītē. Ar mērķi vairāk izprast mūsu ekonomiskās izaugsmes iemeslus. Jo šobrīd dzīvojam nemitīgi mainoties. Arī Smiltenes novads mainīsies. Nākošā gada vasarā Smiltenes novadam pievienosies divi spējīgi novadi. Strādājot kopā pie jaunizveidojumā Smiltenes novada struktūras, secina, ka Dapes un Raunas novadu mērķi un vērtības ir līdzīgas mūsējām. Redzam, ka jaunā Smiltenes novada attīstība turpinās savu aktīvo augšupleju arī nākotnē. Jaunas pārmaiņas tikai papildinās un dos jaunu spāru virzīties pretīm augstākiem mērķiem. Šī gada nogale ir pavisam savādāka kā citas, bet mums vēl būs daudz skaistu svētku, kurus varēsim svinēt plaši un ar lielu vērienu. Diemžēl ne šos, bet būsim pacietīgi, viss nokārtosies. Mīļie novadnieki, 2021. Gads mums visiem nāks ar jauniem izaicinājumiem un pārbaudījumiem. Novēlu jums visiem spēku un izturību, lai stipra veselība, izpalīdzīgi līdzcilvēki un panākumiem bagāts nākošais gads. Lai veiksme ir ar katru no mums! Tādā īpašā laikā, starpsvētku laikā, Ziemassvētki aizvadīti, bet pēc dažām dienām svinēsim gadu miju. Lai vai kādus svētkus mēs svinētu, tie nav iedomājumi bez mūzikas un dziesmām. Tāpēc mums šajā reizē ir muzikāli viesi – Kristīna un Dzintars Ziediņi. Sveicināti, Kristīna un Dzintars! Sveiki! Sveiki! Kā jau es pieminēju, jūs esat ļoti muzikāli cilvēki. Ikdienā jūs esat ļoti cieši saistīti ar mūziku, muzicējat kopā arī grupā Kreisais pagrieziens, bet cik lielu lomu ieņem jūsu dzīvē mūzika, ko tā jums nozīmē? Kristī? Manā dzīvē mūzika ir mana profesija, mans darbs, mans hobijs, tas viss tāds kopums. Mācu arī bērniem dziedāt, jo pat esmu arī džez un populārās mūzikas vokālais pedagogs paspēju izmācīties. Jā, no mazām dienām man tā mūzika visu laiku ir līdzi. Jā. Dzintar, kā tev? Nu, man kaut kā līdzīga tikai. Pamat lieta man, protams, ir skolās sporta stundas, bet mūzika, protams, jau kādu 15 gadi jau tā ir jau... Tāda neatņemama dzīves sastāvdaļa, var teikt. Jā, jā. Es zinu, ka jūsu ģimenē aug arī meitiņa. Kādas ir tās jūsu tradīcijas dziedāšanas, muzicēšanas tradīcijas ģimenē? Es pat neteiktu tradīcijas, es teiktu, tā ir ikdiena, jo mums
Viņa ir ļoti aktīva un muzikāla. Viņa pati dzied savas dziesmas, kas viņai, ko viņa uzliek internetā un zina vārdus, un viņa dzied katru dienu. Un tā viņa saka, mamma, apsēdies pie klavierēm, es gribu šito dziesmu nospēlē padzied, un tā mums ir katru dienu, ikdiena. Jā, viņa mums tāda muzikāla. Kas zina, varbūt kādreiz būs jums jau muzikālais trio, kā ir Dzintara? Nu, tagad izskatās, ka viss ir iespējams, jā. Viss iespējams. Starp citu, pieminot to, ka jūs kopā muzicējat un jūs kopā arī, kā saka, esat kā laulātie dzīves biedri, vai arī nav tā, ka mūzika jūs saveda kopā, kā ir īsti? No principā tā jau arī taisnība, jā, mūzika saveda, jā. Bija tā, kad es mācījos Smiltenes tehnikumā, un Dzintars tieši spēlēja ar savu grupu, mums kaut kādu Ziemassvētku pasākumu, un tā mēs arī iepazināmies, un tā es sāku dziedāt. Sākumā es dziedāju vienu dziesmu pasākumā, un tā gadiem, kamēr jau, jā, principā viss mums ir repertuārs, jā. Jāteic, ka šis aizējošais gads visiem mūziķiem ir bijis tāds ļoti savāds mums zinām iemeslu dēļ no tāda muzicēšanas viedokļa, un daži mūziķi šajā laikā, dziedātāji mūziķi, nu, izvēlās kaut kādā veidā radoši vairāk izpausties, kas varbūt tādā ikdienas skrējienā nav izdevies. Kā jums ir? Tā muzicēšana noteikti ir mazāk, bet vai jūs mēģinat, teiksim, radīt jaunas dziesmas, kaut kādā veidā šo laiku izmantot? Kā ir, Kristīna Dzintara? Jā, muzicēšana ir kā tāda pasākuma, protams, mazāk, bet ir, mēs esam domājuši jā, par jaunām dziesmām, tāpat tām arī Dzintars kaut ko sēdēs pie klavierēm un domājas jaunas dziesmas. Bet šis laiks vispār kopumā ir līdzis daudz pārskatīt tādas vērtības arī no veselīgā dzīvesveida, no veselīgas ēšanās. Un viss tas, kas īstenībā šis laiks ir ļoti labi par nu, tādā ziņā nācis. Kādas tev pārdomas reisīs šis laiks, Dzintars? Jā, nu, pārdomas interesants, protams, bet jā, top daži projektiņi, bet nu, jāgaida tas brīdis, kad atkal varēs sākt darboties. Ka varēs sākt darboties, varēs tikties atkal klātienē ar kolēģiem, jā, kolēģiem un tad arī mēģināsim kaut ko realizēt. Jo jūs jau grupā neesat tikai divi, es domāju, šeit ir kreisais pagrieziens, jums ir plašāka grupa. Un līdz ar to mēs pieaicinām šobrīd, jā, pieaicinām dažādas sastāvus, mēs veidojam, ja, nu, pēc nepieciešamības, jā. Tā pārsparā divatā, bet, nu, ir arī citas versijas. Tūliņ ir gadu mija. Kā jūs parasti atzīmējat gadu mija? Es pieļauju, ka jums tas ir vienmēr, nu, daudz savādāk kā citiem, jo citi tajā brīdī atpūšās, bet jūs droši vien mums tas ir darbs, jā. Tas ir mums tas darba laiks, bet kopš piedzimā mazā meitiņa, es vienmēr mums katru gadu vienmēr vecgada vakars ir jāspēlē, un es vienmēr domāju, ka kaut būtu brīvs un varētu pavadīt kopā ar viņu šo laiku. Un tad ir tagad tā, ka no viens puses jūt jauki, ka tu vari pavadīt ar to bērnu to laiku, un ka tev nav jābrauc un jā, tā visa nakts. Un ka, jā. Tas tā. Jā, starp citu, kā svinēsiet šo gadu mīlu? Vai ir kādi plāni jau? Plāni ir ļoti vienkārši. Mājās. Divi ievēroju principu. Bet katrā ziņā tas būs savādāk un noteikti, jaukāk kā citus gadus savā veidā. Bet noteikti arī taču uzdziedāsiet. Noteikti. gan jau paspēsim, jā. Vai ir jums ģimenē kādas tādas mīļākās dziesmas? Nu, ņemot vērā, ka arī jums tagad ir maza meitiņa. Kā ir? Tās dziesmas ir pēc bērnu multenēm, tās, kuras viņi skatās, tās, bet man pašai personīgi tā ir džaiza mūzika, kuras var klausīties, un tā man ir sirdī vienkārši ļoti, jā, to. Dzintar, kāda stila mūzika tev tik vairāk, kā ir? Nu, es vairāk tā arī jau tāpat man ir bijusi tā iespēja tagad iedziļināties, arī klausīties gan džaiza mūzika, gan popmūzika, nu. Tā kā ir šis tas arī man, kā saka, jauns priekš manis. Savā grupā, kur jūs darbojaties, jūs arī mēdzat tā kā mazliet eksperimentēt. Kā ir? Kā mums jūs ir ļoti interesants repertuārs grupā, gan kā dzīvējā sastāvā, ka mēs spēlējam, gan divatā. Mums ir sākot no estrādes dziesmām,
ir arī angļu 80. Gadu mūzika. Mums ir ļoti dažāds tas repertuārs, un īstenībā tāds ļoti interesants un foršs man patīk. Mm. Vai ir vēlme kādas vēsmas jaunas ienest? Kā ir Dzintar? Nu, šobrīd, kā jau es pirmī teicu, kad top projektiņi ir idejas, bet nu, saku tagad, tad arī, kad varēsim atkal atsākt klātienē mūzikālos procesus, tad arī domāju, ka sekos informāciju tam visam. Bet vasaras periods bija vien brīdi, kad tā kā varēja darboties, vai jūs tikāties, vai ir kaut kādi tie sākumi iedīgļi jau kaut kādām dziesmām? Ir kāda jauna kompozīcija radīta? Kā ir Dzintars? Ir jā, bet šobrīd neesam līdz studijai tikuši, bet radīt kompozīciju pat vairākas ir jau padomā. Jaunais gads jau tūliņ klāt. Ko sagaidat no jaunā gada? Jā, no jaunā gada. Man ir plāns tāds arī tas muzikālais, bet es par to vēl nestāstīšu. Bet jā, tāds tas mans muzikālais. Es ļoti daudz esmu pārdomājis un domājis, ko es gribu tā kā uz priekšu. Un man tie plāni ir tādi diezgan lieli, bet tad jau redzēs, kā veiksies. Dzintar, tavā gadījumā? Kaut gan jūs esat ļoti cieši saistīti. Jā, no jaunā gadā, protams, ka gribētos sagaidīt vairāk pasākumus, kas ir organizēti tie klātienē. Ļoti pietrūkst noteikti. Jā, nu, cerams, ka tas tā arī būs. Jā, tā atgriezniskā saite ar cilvēkiem, jā. Tā ir ļoti nepieciešama un vajadzīga. Mūziķim, jā, tas ir viss, man liekas. Vai jums ir bijusi šajā te situācijā kaut kāda attālināti koncerti vai priekšnesumi? Kā ir bijis tādi iespēja? Konkrēti mums nav. Konkrēti nav. Mums nav, jā. Konkrēti bijis nav tā. Nu, lūk, tūliņ jaunais gads. Jūsu abu vēlējums visiem jaunajā 2021. Gadā. Es noteikti novēlu visiem veselību, tādu veiksmīgu jauno gadu, mierpilnu, harmonisku. Jā, lai visiem izdodas. Jā, lai visiem izdodas pēc iespējas ātrāk atgriezties atpakaļ, kā lai saka, ierindā. Un tad jau arī tiksimies un būs arī muzikālie procesi. Jā. Nu tad, lai tāds skaists un skanīgs papildinājums jūsu vēlējumam, izskan arī kāda dziesma. Baltā sniega kupeļā Izgaistu mans vēlais rudens miegs Apkārt būtu zīlītes pusnieks Vēlētos, lai šodien notiek tā Iekrist baltā sniega kupenā Tu man būtu tāds kā pirmais sniegs Ziemas vakaros, kad nenāk miegs Paskaties, kā sniega Debesis vēl laimi acis ciet Un tev prieks apkārt zīlītes un sniegs Paskaties, kā sniegs Debesis vēl laimi acis ciet Zīlītes un sniegs Kamēr ziema kopā būs ar mums Turpināsies sniegots ceļojums Lai katrā sirdī mostas prieks Ziemā, kad ir zīlītais un sniegs Paskaties, kā sniegs Debesis vēl laimi acis ciet Un tev prieks Apkārt zīlītes un sniegs
paskaties, kā snīm. Debesis vēl laimi acis cīn, zīlītes un snīgs. Paskaties, kā snīm. Debesis vēl laimi acis cīn, un tev prieks. Apkārt zīlītes un snīgs. Paskaties, kā snīm. Debesis vēl laimi acis cīn, zīlītes un snīgs. Pienācis laiks no jums atvadīties. Vēlam jums visiem laimīgu, radošu, labiem darbiem piepildītu un galvenais veselīgu jauno gadu. Uz tikšanos 2021. gadā!